No 19. Dāvida dziesmas. Debesis daudzina Dievu godu, un izplatījums izteic viņa roku darbu. Dienu dienai to pauž, un nakts naktī to dara zinām. Nav nekādas valodas, nedzird ne vārda, neskan to balss, tomēr to vēsts iziet pa visu pasauli, un to vārda līdz zemes galiem. Saulē viņš darinājas telti, tā priecājas kā varons, lai dotos nospraustajā ceļā. Vienā debes malā tā sāk savu gaitu, apkārt līdz tai pašai malai tā to nostaigā, un nekas nepaliek apslēpts no tās svēlmes. Tā kunga likumi ir pilnīgi un atspirdzina dvēseli. Tā kunga liecība ir patiesa un vientiesīgos dar gudrus. Tā kunga pavēles ir taisnas, tās darbs sirdi priecīgu. Tā kunga bauslis ir skaidrs, tas apskaidro acis. Bība tā kunga priekšā ir šķīsta, tā pastāv mūžīgi. Tā kunga tiesas spriedumi ir patiesība, tie visi ir taisni. Arī tavs kalps no tiem gūst pamācību, jo kas tos ievēro, tam jau ar to vien ir liela alga. Kas gan apzinās savu nomaldīšanos, šķīstī mani no manām neapzinātām kļūdām. Pasarg arī savu kalpu no augstprātīgas lepnības grēkiem, ka tie nevalda par mani. Tad es būšu bez vainas un tīrs, bez lieliem pārkāpumiem. Vai tev patīk manas mutes valoda, un manas sirds domas tavā priekšā, kungs, mans patvērums un mans pestītājs. Āmen.